Esmu gleznotājs un grafiķis, bet pēc akadēmijas pabeigšanas arvien meklēju savu veidu, kā izpausties mākslā un arvien jaunus materiālus. Tā saka Varšavas Mākslas akadēmijas profesors Pāvels Novaks. Viņa izstādē Latvijas Mākslas akadēmijā dots nosaukums Ziedi un asinis. Strādājot pie izstādes, es daudz domāju par šo vietu. Tā ir savā ziņā mistiska, tāpēc nācās daudz piedomāt, bet soli pa solim nonācu pie šāda izstādes formāta. Šeit ir tāda starpdisciplināra, starp glezniecību, starp konceptuālu domāšanu, starp instalāciju un mūsu izpratnē varbūt arī stikla māksla. Un tieši šī tāda atrašanās starp dažādiem sarežģītiem jautājumiem, tas mums likās ļoti interesanti būt arī noderīgs Rīgas skatītājiem. Mākslas akadēmijas lielajā aulā izvietotas vairāk nekā 200 stikla sirdis, trausles kā eglīšu rotājumi un īstas cilvēka sirds lielumā. Pie sienas – mozaīkas, kas veidotas no rožu ziedlapiņām, dabiskām un mākslīgām. Ar laiku tās mainīsies, novecos un savā veidā mirs. Darbu pie izstādes Pāvels Novaks sāka vēl pirms Krievijas iebrukuma Ukrainā, kārtējo reizi parādot mākslinieka spēju sajust un paredzēt. Viņš nav bijis pasūtīts, tas nav bijis tā, ka mēs teicām, ka tev jātais. Tas, vai tur jābūt ir par asinīm, par sirdi, par miršanu, par dvēseli, par trauslumu, tas vienkārši ir dabiski sanācis un te viņš ir tas darbs. Attālums starp sirdīm ir 80 cm pietiekami, lai izstādes apmeklētājs spētu starp tām izlavierēt. Bet vai mākslinieks to ļaus? Yes, of course, but be careful. Jā, protams, taču esiet uzmanīgi, jo tas ir stikls. Es esmu gatavs, redzēsim, kas notiks. Izejot starp sirdīm, varēs gūt labu ieskatu. Te mākslinieks tādu triku izspēlē, tā distanci tāda, ka uzmanīgi var iziet cauri, bet tai pašā laikā bīstama. Tur ir tā vārīgā sajūta, kas ir dzīvība un nāve. Tāpat kā cilvēks, ja mēs tagad pieredzam karu, tas jau arī tāds viens mirklis – dzīvība un nāve. Te bija dzīves cilvēks, nokrita bumba, viņš ir beigts. Apskatot izstādes darbus, mākslinieks aicina apmeklētājus ielūkoties sevī un atrast savu atbildi uz jautājumu, kas ir dzīve un nāve. To izdarīt Mākslas akadēmijas lielajā aulā varēs līdz lieldienām. Ilve Everte Pēteris Berkevičs, Latvijas televīzija.